Re, viss ēters ir te! Klienti neapmierināti, bet uzņēmums arī turpmāk faktiski paliks nesasniedzams. Neraugoties uz daudzajām sūdzībām, gāzes tirgotājs Latvijas gāze klientu apkalpošanas centra durvis vaļā vairs nevērs. Uzņēmums pārorientējas uz darbu digitālā vidē. Bet klientiem gados un bez datora prasmes tas rada lielas grūtības. Temat turpināja Kīnce. Uzņēmuma Latvijas gāze slēgtā klientu apkalpošanas centra durvis ir izturīgas. Kā citādi tās izturētu to, ka ik pa brīdim kāds tās no visa spēka mēģina atvērt. Nespējot sazvanīt centru, cilvēki šurp uz vagonu ielnāk paši. Informējam, ka šobrīd visi speciālisti ir aizņemti. Un laiks līdz savienojumam ir paredzams ilgāk par 30 minūtēm. Zvans tiks pārtraukts. Tur visur tagad pastaši, tur tā... Man tā nav. Man interneta nav pensionāram. Parastais telefons gandrīz, ko es tur varu nekādi vienīgi kādam lūgt, bet man tur arī kaimiņi, viena pati, vienreiz viens ir viens. Nav interneta, nav. Pagājušajā piekdienā zvani, šodien norītā zvani, telefonu aizņemt. Tas ir bezjēgā. Nesazvanīsi. 1000 zvanu vietā tagad dienā Latvijas gāzes saņem no 3 līdz 4 tūkstošiem zvanu skaidro uzņēmumā. Cilvēki prasa par saviem līgumiem, par maksājumiem, par valsts atbalstu. Atbildēšanai jau piesaistīts ārpakalpojums, tāpat apmāca jaunus darbiniekus paši. Ja ir vairāk kā 40 cilvēku uz līnijas, tas sistēma saprot, ka tas gaidīšanas laiks būs ilgāk kāds pusstunda, tad viņš atslēdz ar tekstu, kad aicinām sazināties vēlāk. Un tas, ko mēs redzam, ir 5 stundas, aptuveni no 10 līdz 3 ir īpaši paaugstināts zvanu skaits. Nu, tad vairāk var mēģināt no paša rīta vai pašā vakarā. Tad tā līnija ir sasniedzamāka. Taču apkalpošanas centru klātienē vaļā vairs nevērs, jo pilnīgi visu varot veikt attālināti, gan pārslēgt līgumu, gan nodot ik mēneša rādījumus īziņā. Paskatieties, redziet šobrīd? Es redzu, ja. Mēs reizēm arī iznākam, un arī tā, ka mēs staigājam garām, mēs arī pieejam tiem cilvēkiem. Bet varbūt ir jāver vaļā tās durvis un jārunā ar tiem cilvēkiem. Ziniet, kā, nu, tur arī ir, teiksim, tas ir ļoti liels pieredumu spēks, un ļoti liela daļa klientu, kas nāk šajien, ir atnāk iesniegt skaitītāju rādījumus. To var izdarīt elementāri, neizejot no mājas, arī ar podziņu telefonu. Uzņēmumā uzskata, ka daudzkārt cilvēki vienkārši rūpīgi neizlasa visu viņiem atsūtīto informāciju. Arī zvani no digitāli prasmīgiem cilvēkiem aizņem līniju, bet telefons vairāk domāts tiem, kas internetu lietot neprot. Atpakaļ ceļa gan nēsot, Latvijas gāze turpmāk darbosies hibrīdvidē, klātienē ne. Aiki Inci Vorža Pitskis, Latvijas televīzija.